Apvienotās karalistes monārha karaļa Čārlza III un karalienes Kamilas vizīte Austrālijā tika plānota vairāk nekā gadu, kad šī gada februārī Bakingemas pils paziņoja par karaļa onkoloģisko saslimšanu, karaliskās vizītes uzsveri tika mainīti un veiktas dažādas korekcijas, piemēram no plāna izņemts Jaunzēlandes apmeklējums un oficiālie pasākumi sākās dienu pēc ierašanās. Austrālijas apmeklējums ir īpašs vairāku iemeslu dēļ. Pirmkārt, ar to, ka tas ir pirmais Čārlza III brauciens uz sadraudzības valsts karaļa titulā, un otrkārt, viņš ir tikai otrais britu monarhs, kurš apmeklē šo kontinentu. Protesti, kuri izmēra ziņā ir mazāki par atbalstītāju pūļiem, pavadīja karalisko vizīti no pilsētas uz pilsētu. Viens no spilgtākajiem, kas arī pāršāls starptautiskos mēdījus, notika Kanberā, kad karalis un karaliene piedalījās Austrālijas premjerministra rīkotā pieņemšanā parlamenta ēkā. Atdodiet to, ko mums nozagāt – mūsu kaulus, galvas kausus, bērnus un mūsu cilvēkus. Jūs esat iznīcinājuši mūsu dzīves. Šī nav tava zeme un tu neesi mans karalis. Tu neesi mūsu karalis. Senatore Thorpe ir labi zinām Austrālijā ar savu nostāju pret monarhiju, tāpēc viņai tika pievērsta īpaša apsarga uzmanība brīdī, kad karalis ienāca parlamentā. Austrālija jau visenis ir bijusi sarežģīta teritorija oficiālajām Bakingemas pils vizītēm, ņemot vērā koloniālo pagātni. Pirms gandrīz 25 gadiem Austrālija rīkoja referendumu par to, vai saraut konstitucionālās saites ar apvienoto karalisti vai nē. Toreiz balsis dalījās 50-50. Kā mēdījiem Sky News norāda Austrālijas Nacionālās universitātes profesors Ians McAllisters, šis jautājums nav daudzu cilvēku dienas kārtībā un saiešu saraušanai atbalsts pakāpeniski samazinās. Arī Sidnejas universitātes profesore Anna Tvomeja norāda, ka būtībā nav nekādu problēmu dzīvot šādā pārvaldes formā, jo karalis ne tikai viņiem neapgrūtina dzīvi, bet arī salīdzinoši reti šeit ierodas. Neskatoties uz vairākiem protestiem, karaļnama vizīte Austrālijā noslēgusies uz pozitīvas nots gan monarkam, gan arī vietējiem iedzīvotājiem un īpaši tiem, kuri satikušies ar karali un karalieni. Man bija dāvana, ko iedot karalienei – mūsu sērkošanas kluba cepura, jo mana ģimene tur aktīvi darbojas. Es biju šokā, ka viņa pieņēma dāvanu. Nedaudz tālāk redzēju karali, atskrēju šeit, saucu viņu. Viņš pienāca un paspieda manu roku sacīdams, ka cer, ka nelika ilgi gaidīt. Arī britu raidsabiedrības BBC karaļnama reportieri, analizējot vizīti, norādījuši, ka tā, neskatoties uz dažādiem nelīdzenumiem, izvērtusies ļoti pozitīva.